Lielāka mēroga būvdarbus dzelzceļa līnijas Rail Baltica pamatrasē Latvijā plānot sākt nākamgad, tā apgalvo Eiropas dzelzceļa līniju vadītājs Ēriks Diļevs. Turklāt pamata darbi, kas saistīti ar iecevas būvmateriālu bāzi, plānoti jau šajā gadā. Jā, bet vienlaikus joprojām maz skaidrības par pilna savienojuma izbūvi starp Lietuvu un Igauniju. Projektētāji apgalvo, ka risinājumi ir iesnieguši, bet nav apstiprinājumi no valdības. Tā kā jāsaprot, vai tiks apstiprināti optimizācijas varianti. Kā tad pašlaik izskatās strateģiskās dzelzceļa līnijas tuvākā nākotne? Vaicāsim satiksmes ministram Kasparam Briškinam. Labrīt. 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 Sāksim ar izmaksām. Ir izskanējis, ka Rail Baltica pirmās kārtas izmaksas Latvijā var sarukt gandrīz līdz 5 miljardiem eiro, kas ir par teju pusotru miljardu lētāk. Kas mainās šajā situācijā? Kur tad radies ir šis ietaupījums? Es pateiktu, ka ne tikai par pusotru miljardu mazāk, bet salīdzinot ar to sākotnējo ciparu, kas izskanēja laikā, kad es stājos amatā, 9,6 miljārdi mēs gandrīz uz pusi esam samazinājuši šīs izmaksas. Nu, faktiski visās trīs Baltijas valstīs ir noticis ļoti apjomīgs darbs, lai šo pirmās kārtas ieviešanas scenāriju un tā izmaksas pēc iespējām samazinātu. Teiksim, viens no šiem risinājumiem ir divus sliežu ceļu vietā sākotnē izbūvēt vienu sliežu ceļu. Tad ir attiecīgi risinājumi saistībā ar dažādu veidu pārvadu un viaduktu optimizāciju. Attiecīgi, katram mazam ceļam nav nepieciešams dzelzceļa viadukts, līdz ar to tur arī ir iespējams optimizēt. Ļoti būtiski ietaupījumi pirmajā kārtā var gūt no trokšņu sienu neizbūvēšanas pilnā apmērā. Un šeit jau kopumā saliekot arī veidojās tie lielie ietaupījumi, kas, protams, jā, daļa no viņiem ilgtermiņā jebkurā gadījumā saglabāsies kā izmaksas, piemēram, tad, kad mēs vēlēsimies izveidot otro sliežu ceļu, bet lai izveidotu pirmām kārtām šo pārobežu starptautisko savienojumu, mums šobrīd ir jāsameklē risinājums, kas ir būtiski lētāks nekā. Bet iepriekšējais risinājums bija tā kā tā padārgo, vai, respektīvi, mēģinu saprast, vai tās ir ekstras, kuras varēja noņemt nost un tiek noņemtas nost, un varbūt vēlāk kaut kad tur tiks liktas klāt apakaļ vietīt. Es nepiekrītu, ka projekts bija apaudzis ar kaut kādiem tādām luksus lietām. Nu, kopumā tas bija pilnā apjomā, pilnā geogrāfijā. Skaidrs, ka visās trīs Baltijas valstīs tas izrādījās ārkārtīgi dārgs. Bet nu, ja varētu izveidot funkcionāli un divreiz gandrīz lētāk, kā jūs sakāt, tad varbūt, ka tas divreiz... Mēs protams, redzam arī šos ierobežojumus. Pirmkārt, tas, ka tas ir viens sliežu ceļš, nevis divas sliežu ceļi. Es piekrītu, ka pirmajā kārtā, kamēr varbūt pārvadājuma apjoms vēl nav sasniedzis savu kapacitāti, tas noteikti labs risinājums, bet kaut kādā tālākā nākotnē nāksies vērtēt šo kapacitāti un iespējams tad investēt, lai mums būtu divas sliežu ceļi. Jo, ja mēs šo redzam kā nākotnē Baltijas valstu savienojumības mugurkaulu, Baltijas valsts savienošana arī ar Eiropas Savienības dzelzceļa tīklu. Ja šeit attīstīsies gan pasažieru, gan kravu pārvadājumu, tad teiksim, tādā tālākā nākotnē iespējams ar vienu sliežu ceļu būs pamaz. Bet, lai izveidotu sākotnējo šo funkcionālo risinājumu, ar to būtu pietiekami. Tad tālākā nākotnē varētu pilkt arī pārējos elementus, kas pašlaik ir izņemti. Nu, kopumā jau tas plāns ir, tāpēc jau šis projekts arī šobrīd tiek dalīts vairākās kārtās. Izdaram teiksim, tās pamatlietas pirmajā kārtā. Tā skaitā un primāri šo starptautisko savienojumu. Mēs no satiksmes ministrijas, protams, pieturamies pie tā, ka pirmajā kārtā ir jāsavieno arī vismaz viena no Rīgas starptautiskajām stacijām. Un tālāk jau skatāmies, kā teiksim, nodrošināt šo pilno caurbraucošo pamatlīniju caur Rīgai, kā nodrošināt divu sliežu ceļu izbūvi, kā izveidot arī visas reģionālās stacijas. Nu, šīs ir lietas, ko var atlikt uz otro un tālākajām kārtām, bet pirmajā kārtā, protams, jāizveido funkcionāls savienojums. Par pamattrases izbūvēšanu. Nu, grūti, ja godīgi saprast, kāpēc tā sākotnē netika kā Uber prioritāte, teikšu latviski, izvirzīta kā vienīgais, kā strateģiski savienojums ar Eiropu, bez visādām cilpām, bez Rīgas lokiem un tamlīdzīgi, jo, kā izteicies pat bijušais ASV bruņotos vai komandieris Eiropā, Bens Hodžes, kad es faktiski arī militārās drošības jautājums tikpat labi, lai var ļautu NATO spēkiem, ja kas ātri iespēja ierasties Baltijas valstīs, kaut vai šī drošības vai citu aspektu dēļ, tad tagad tā ir noteikti kā virsprioritāte. Šobrīd, vienmēr jau viņa tāda arī ir bijusi. Attiecīgi šī projekta jēga, protams, ir šis starptautiskais koridors. Nu, bet sākām ar Rīgu, sākām ar sapsvienojumu. Labi, teiksim, zināma loģika ir tajā, ka Latvijai 2015. Gadā saņemot apmēram 400 miljonu finansējumu, nebija iespējas šo finansējumu ieguldīt pamatlīnijas būvdarbos, jo pagāja vēl 5 gadi, kamēr
nu, šobrīd vēl pat nav pabeigta, bet kamēr norisinājās projektēšanas darbi. Šajā gadījumā stacija būvniecība, kas noritēja pēc modeļa būvniecība plus būvdarbi vienā līgumā ar diviem šiem būvniekiem, attiecīgi Rīgas lidostā un Rīgas centrālā stacijā, tā, protams, deva iespējas šīs investīcijas ieguldīt nu, reālos objektos. Jo šobrīd tas, ko mēs redzam, piemēram, mūsu dienvidu kaimiņiem, nu, viņiem ir zināmas problēmas ar šī sākotnējā finansējuma investēšanu, tāpēc, ka vienkārši nav bijuši pietiekami liela apjoma būvdarbi pieejami, lai šīs investīcijas veiktu. Protams, ka ejot uz priekšu, mums jau šobrīd ir pieejams vairāk nekā pusmiljards, lai mēs virzītos īpaši šajos dienvidu iecirkņos Lietuvas robežas virzienā ar būvdarbiem. Un tas ir tas, ko mēs šodien šobrīd arī gatavojamies. Iecavā jau notiek, nu, piemēram, meža transformācija šai Iecavas būvniecības bāzē, arī pamatlīnijas koridorā notiek meža transformācija. Ceru, ka ziemā uzsāksies arī būvmateriāla piegāde, paralēli būvnieks gatavo būvdokumentāciju. Es ļoti ceru, ka tas nozīmē, ka iesākoties nākamajai būvniecības sezonai, nākamā gada sākumā sāksies pilna mēroga būvdarbi tieši jau pamattrases koridora izveidē. Bet tad ir līdz galam apstiprināts, tad ko tagad būvē, kā būvē, visi tie optimizācijas varianti ir skaidri, ir uz papīriem saliekti, iedot būvniekiem tālāk. Ir pilnīgi skaidrība, protams, par šiem dienvidu iecirkņiem. Tas, par ko šobrīd es ceru, ka mums izdosies pēc iespējas ātrāk vienoties valdībā, ir šis kopējais pirmās fāzes ieviešanas scenārijs. Tur satiksmes ministrija piedāvā primāri fokusēties jau šo starptautisko savienojumu, tai skaitā ziemeļu savienojumu līdz Igaunijas robežai. Tālāk, protams, mums ir šis piedāvājums par Eiropas fondu pārdali, lai mēs varētu pabeigt mūsu starptautiskās stacijas. Man ir liels prieks, kad arī mani kolēģi Eiropas komisijā, transporta ģenerāla direktorātā kopumā atbalsta šo ideju, lai mēs neatstātu spoku stacijas, bet lai mēs viņus vismaz daļai pabeigtu, padarītu funkcionāls un savienotu ar Rail Baltica. Un tāpēc arī šis mūsu piedāvājums, arī nu, teiksim, tādu Latvijas ekonomisko interešu viedokļa, no nākotnes infrastruktūras uzturēšanas viedokļa, vajadzētu tomēr tiekties uz to, lai pirmajā kārtā vismaz viena no mūsu divām starptautiskajām stacijām ir savienota arī ar Eiropas platumas lidēm. Stacijas jūs sakat, bet nu kas ar šo te notiks tālāk, piemēram, ja? Viss tas, kas te sataisīs, tie pālīši smukie, tas viss, nu netiks iekonservēts, tagad viņš jāieziemo vēl, tam ir sava veida vēl izmaksas. Nu, jāieziemo jebkurā gadījumā. Nu, bet to pēc tam varēs kā... kaut kur lietot, vai viņš tā paliks nu, kā instalācija? Nē, nu plāns, protams, ka ilgtermiņā tur tiek izveidota tilta infrastruktūra tajā brīdī, kad caurbraucoša pamatlīnija tiek izveidota Rīgas pilsētā. Protams, tas, ko mēs piedāvājam, apzinoties mūsu realistiskās finanšu iespējas, pirmajā kārtā mēs nepiedāvājam šo ietvert. Līdz ar to te, protams, šis savā ziņā ir atspoguļojums tam, kā savulaik projekts ir bijis plānots, arī tam, ka šajā pēdējā finanšu uzsaukumā, kur bija ielikta šī aktivitāte, lai pabeigtu tiltu, finansējums netika piešķirts. Nevis tāpēc, ka Latvija kādā veidā būtu sodīta vai kādā veidā tiktu pateikts, ka Rīga nav jāsavieno, bet tāpēc, ka finansējums bija ļoti ierobežots. Un skaidrs, ka Eiropas komisija objektīvi deva priekšroku šiem būvdarbiem tieši dienvidu virziena pamatlīnijā. Tas ir pilnīgi skaidrs, bet šeit, protams, ir jādomā, kā šīs būves nu, nodrošināt tā, lai nākotnē, kad mēs virzam Rail Baltica jau, šķērsojot Daugavu, savienojot Rīgas centrālo staciju Rīgas lidostu ar Eiropas platumas liedēm, tad, protams, šī tilta infrastruktūra būs jāpabeidz. Ģenerāla prokuratūra līdz gada beigām varētu pabeigt pārbaudi par Rail Baltica ieviešanām atbildīgo amatpersonu darbībām. Kāds ir jūsu pašu vērtējums par savām atbildībām un arī satiksmes ministrijas puses, cik tā darba koordinācija ir bijusi atbildīga? Nu, esam jau vērtējuši dažādos līmeņos. Man ir liels prieks, un mēs ļoti aktīvi sadarbojamies ar tiesību sargājušajām institūcijām. Sniedzam visu nepieciešamo informāciju. Mēs arī ļoti lielu daļu šīs informācijas atslepenojam, kas savulaik ir bijusi noslepenot no sabiedrības. Arī šis mūsu piedāvātais pirmās fāzes ieviešanas scenārijs ir pilnīgi publiski pieejams. Jebkurš sabiedrības loceklis var ar viņu iepazīties. Paralēli, protams, turpinās darbs arī parlamentārās izmeklēšanas komisijā, kam arī mēs sniedzam visu nepieciešamo informāciju. Nu, protams, esam vērtējuši arī visas tās līdzšinējās atbildības, nu, faktiski visos līmeņos, gan mūsu ieviesēju organizāciju, valdes un padomes locekļi, gan, protams, satiksmes ministrijas atbildīgās amatpersonas, bet, protams, un tas, protams, nav manā kompetencē, bet, piemēram, parlamentārās izmeklēšanas kompetencē, protams, vērtēt arī politiskās atbildības. Nu, gal galā šāds projekts jau nenotiek vakumā, ar ko strādā tikai organizācijas, kas ir tieši iesaistītas. Skaidrs, ka, un šeit ir viens no galvenajiem secinājumiem, par ko projektu darbinieki cēla trauksmi jau daudz gadus apakaļ, ka šāds projekts ir jāuzrauga visaugstākajā līmenī.
Tas nav tikai satiksmes projekts. Un tas tiešām ir ļoti daudz uzraudzības pieslēgts. Un no šo tematu mēs arī vēl šajā paturpināsim pusstundā ar Eiropas komisijas transporta tīklu pārstāvi. Tik tā, paldies!